Kaimiņos Ukrainai, kura pretojas Krievijas okupācijas centieniem, arī satraukums par Krievijas spiedienu un provokācijām visos iespējamos veidos. Kā atbalstīt Moldovu laikos, kad iespējams arī Krievijas militārs uzbrukums no separātiskās Piedņestras? Tas ir viens no galvenajiem tematiem, ko vizītē Moldovas galvaspilsētā Kišiņevā pārunā Latvijas Saeimas delegācija. Un Moldovā pat labi atrodas arī mūsu filmēšanas grupa, operators Ingus Graudiņš un žurnālisti Ina Strāstiņa un ar viņiem esam sazinājušies tiešraidē. Ina, sveicināt, saki, lūdzu, kas Moldovas situāciju padara īpaši riskantu. Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Ir ļoti daudzi aspekti, kas Moldovu šajā ziņā izceļ un padara tiešām ļoti trauslu šajā ģeopolitiskajā situācijā. Proti, Moldova atrodas kaimiņos Ukrainai, kur šobrīd Krievija izvērš asiņainu karu. Un arī bieži vien Krievijas retorikā ir minēts, ka ja kritīs Ukraina, tad Moldova būs nākamā. Un tas tiešām ir dzirdēts bieži un tas Moldovu, protams, uztrauc Moldovai. Moldova nav Eiropas Savienības un NATO dalībvalsts, un tai arī nav savas stipras armijas, kā stāties pretī, ja būtu iespējams uzbrukums. Moldovā ir arī diezgan liela iedzīvotāja daļa, kas ir prokremliski domājoši. Tas arī veido tādu trauslu šo drošības situāciju. Un, piemēram, šeit stāstīja arī Moldovas iedzīvotāji, tad, kad Krievija sāka uzbrukumu Ukrainai 24. Februāra rītā un sāka bombardēt Ukrainas pilsētu šeit, Moldovā, galvaspilsētā Kišiņevā, to varēja dzirdēt. Un arī nereti ir bieži gadījumi, kad, piemēram, Krievijas karaspēks no Melnās jūras šauj raķeti uz Ukrainu, un Moldovā ir bieži vairāk gadījumi, kad nokrīt raķešu atlūzes. Tā kā Moldova tiešām šobrīd ir ļoti tādā trauslā situācijā, drošības situācijā un tiešām cer uz atbalstu. Jā, Ina, saki, tu šodien biji klāt arī brīdī, kad tikās Moldovas un Latvijas amatpersonas. Tika runāts par to, kādā veidā varētu Moldovai palīdzēt šajā sarežģītajā situācijā, vai un kā tieši Latvija varētu ko darīt, vai tas tika pārunāts? Jā, mēs runājām pēc šim tikšanām ar Saeimas priekšsēdētāju Edvardu Smiltēnu, kurš kopā ar Saeimas delegāciju šeit ir Moldovā, un viņš sacīja, ka Moldovas prezidenta bija sagatavojis gan arī jau tādu sarakstu, ko vēlētos no Latvijas puses, lai mēs palīdzētu, un tur ir ļoti praktiskas lietas, kā tiešām palīdzēt Moldovas iedzīvotājiem. Piemēram, tas, ko uz Moldova ļoti cer, ka Eiropa, piemēram, varētu atcelt mobilo telefonu tarifu, viesabonēšanas tarifu, kas palīdzētu sazināties labāk ar Eiropas Savienības dalībvalstīm, arī atcelt eksporta kvotas, kas palīdzētu tā kā veicināt investoru interesi un katrā ziņā iestāties par Moldovu gan Eiropas Savienības līmenī, gan citās organizācijās, lai tiešām šis atbalsts Moldovai būtu, jo tas pat tiešām ir ļoti, ļoti svarīgi. Tā kā, bet arī to, ko uzsvēra Edvards Smiltēns šeit, ka patiesībā Latvijas atbalsts Ukrainai arī ir milzīgs atbalsts Moldovai, jo Ukrainā beigsies karš, tad, protams, arī Moldova varēs justies mierīgāk. Un paskatīsimies, ko mums sacīja Edvards Smiltēns pēc tikšanās reizēm ar valsts amatpersonām šeit. Es domāju, visspilgtāko tēzi un patiesāko pateica Sandu. Viņa teica, vienīgais veids, kā nodrošināt Moldovas demokrātijas pastāvēšanu, ir tad, ja Moldova kļūst par Eiropas Savienības dalībvalsti. Tas ir principiāli svarīgi. Šobrīd sabiedrība tic, uzticas tam, ka tas ir iespējams, un viņi to piedzīvos pēc iespējas īsākā sataustāmā laikā. Šobrīd Krievija arī ļoti labi to saprot. Viņi mēģina vilkt atpakaļ Moldovu visiem spēkiem. Jā, tiešām Krievija to ļoti labi saprot un tiešām traucē Moldovai visiem spēkiem. To mums arī apliecināja intervijā Moldovas premjerministrs, stāstot, kā Moldova šobrīd izjūt šo Krievijas spiedienu. Paklausīsimies. Viņi provocē Moldovas valdību. Tas jau notika pagājušajā rudenī. Tagad viņi to dara atkal ar dažādu veidu propagandu, dažādiem hibrīdu uzbrukumiem, izmanto kriminālos grupējumus, kas uzpērk cilvēkus, lai viņi dotos uz protestiem. Taču mēs kontrolējam situāciju un stingri turam roku uz pulsa, kas attiecas uz šīm Krievijas sponsorētajām kriminālajām grupām. Mēs zinām, kā ar tām tiks galā, un mūsu fokus tagad ir uz ekonomikas attīstību un atkopšanos pēc ļoti grūta gada ar ļoti augstām enerģijas cenām. Control of the security situation.
Jā, tiešām Krievijas saktā kardeļa Ukrainā, Moldovai arī grūti ekonomiski. Tiešām ir milzīga inflācija, cenas ir augušas, un tas ir vēl papildus faktors. Un vēl viens faktors šeit ir jau minētā Pārdņestras teritorija, tātad šis separātiskais reģions, kas ir paši pasludinājies kā republika, un kur joprojām atrodas aptuveni 2000 krievu karavīru. Un tas arī ir, protams, tāds milzīgs kamols, šeit drošības kamols, kas traucē Moldovai attīstīties. Un ir arī tāda informācija, ka sākoties Krievijas karam Ukrainā, vairāk tūkstoši Pārdņestras iedzīvotāji pieprasīja Moldovas pases un vēlējās tātad pārcelties uz Moldovas pusi, baidoties, ka kaut kādā veidā varētu tikt ieraut šajā Krievijas sāktajā karā vai nu iesaukt, karot vai kaut kādā veidā būt tātad iesaistīt un to cilvēku nevēlas. Bet nu katrā ziņā Moldovai ir ļoti svarīga šī starptautiskā palīdzība, šis atbalsts, ko arī šajās dienās šeit uzzinam arī mūsu politiķi un, protams, Latvijai būs jāseko līdzi un jāpalīdz Moldovai. Kolēģi? Jā, tik tā par secinājumiem pēc Saeimas delegācijas vizītes Moldovā tiešraidē no Kišiņevas. Tā bija mūsu žurnālistīna Strasdiņa, kas tur ir kopā ar operātoru Ingu Graudiņu.